Ēža kažociņš. Vienam tēvam un mātei nebija bērnu. Reiz tie abi runājas. Kaut jau Dievs mums mazākais tādu bērniņu kā ezīti dotu. Te mas ezītis izlien no aizkrāsnes un saka: Es esmu jūsu dēls. Vecie pieņem ezīti un izaudzina. Kad ezītis bija paaudzies, māte saka: Ja mans dēls būtu lielāks, tad paganītu cūkas, bet tik maziņu cūkas nomīs. Ko bēdāties, gan jau izganīšu! Un ezītis aizdzen cūkas uz mežu. Sagana 3 gadus, nemaz mājā nedzīdams. Cūku pulks pieaudzis tik liels, ka ne izskaitīt nevar. Bet nu gadījās, ka tās zemes valdnieks bijis izgājis tajā mežā medīt. Un apmaldījies, viņš ierauga ezīša cūku pulku. Vai te kāds gans arī pie tām cūkām? Valdnieks skaļi sauc. Aķe, te jau esmu! Ezīts izlien no vāvarieša cērpa. Kā tu tik mas vari cūkas noganīt? Kā tu tāds liels vari apmaldīties? Izved man ārā no šī meža. Kā labi, ne? Dod man savu jaunāko meitu par sievu, tad tulīt. To nu gan ne! Valdnieks aizjāja, bet visu dienu izmaldījies vakarā klāt atkal. Nu kas ir? Izved mani laukā! Kā labi, ne? Dod man savu jaunāko meitu, tad tulīt. Ko ar tevi iesākt? Apsolu! Tad ezītis parāda valdniekam ceļu, nosaka, kurā dienā brauks uz kāzām un steidzas pie cūkām atpakaļ. 3 dienas pirms kāzām ezītis pārdzen cūku pulku tēva sētā. Visas malu maliņas nu pilnas, visur rukst. 3. dienā ezītis uzvelk goda drēbes, pārvelk eža kažociņu tām pāri, aizjūdz 2 melnus gaiļus tāšu karietē priekšā un laižas pili pie savas līgavas. Valdnieks pavēl karavīriem akmeņus mest, bet kurš akmens nāk, tā gaiļi ķir, palec uz augšu, un akmens pa apakšu cauri. Pie pils durvīm gaiļi abi nodzied. Čičeriku! Mūsu valdniekas noc atbraucis! Līgava iznāk pretim, ieceļ ezīt dzīti priekšautā un ienes pilī. Abas vecākās māsas smējas, zobojas, bet jaunākā tik atbild. Lai, kāds nu man novēlēts, ar tādu pietikšu. No rīta līgava atkal ieceļ ezīt priekšautā un aiznes uz baznīcu laulāties. Vakarā, gulēt iedams, ezītis novilc savu ežu kažociņu un nolic skāgalī. Sieva to redzēdama domā. Pag, lai tik vīriņš piemieg. Kažociņu vajag sadedzināt. Bet līdz ko kažociņš sadedzis, vīriņš uz nāvi slims. Šī nu raud, bet ezīts sievu mierina. Sieviņ, mīļā, zinu jau, ka ļaunā nodomā to nedarīja. Redzi, nebūtu tu kažociņu sadedzinājusi, tad pēc 2 nedēļām būtu no tā vaļā ticis bez sāpēm. Tomēr, ja izcietīšu, tad tik tu redzēsi brīnumus. Grūti ezītim gāja, tomēr cieta un izcieta, bet beidzamajā dienā, līdz ko saulīte norietēja, tā ezīts no gultas ārā un acu mirklī paliek par staltu ķēniņa dēlu. Sievas tēvs no priekiem atdod valdību savam znotam. Jaunais valdnieks attaicina savus vecākus pie sevis un dzīvo ar savu jauno sieviņu laimīgi.